Iepirkuma uzraudzības birojas ir aizliedzis Jelgavas novadam slēgt līgumu ar līdzinējo juridisko pakalpojumu sniedzēju, kas bijis ārpakalpojums. Jelgavas novada doma lēmumam nepiekrīt un sola to pārsūdzēt. Viņa prāt, jurists ārpakalpojumā ir ekonomiski izdevīgāks un tam domas darba laikā esot jāatrodas pašvaldības ēkā. Skaidrot devās TV Spektrs. Jelgavas novada juridiskos jautājumus jau kopš 2010. Gada kārto Sija Lagzdiņa un Jēgera juridiskais birojs, ar kuru noslēgts ārpakalpojuma līgums. Birojs atrodas domas ēkā un tā darba laiks ir tāds pats kā domē. Vien par kabineti ir ieskaitot komunālos maksājumus birojs domē maksā nepilnus 111 eiro mēnesī. Savukārt par pakalpojumu domi maksā 7968 eiro mēnesī. Šā gada 1. Jūnijā līgums beidzas un jaunajā iepirkumā vēlmes ir tādas pašas. Tas 5 gadus strādājis, esam apmierināti ar šo ārpakalpojumu, jums vairs nesāp galva, ne izpildvarai, ne politiķiem, ja, kā ies ar, uz ārpusi ar šiem tiesvedībām. Pēc zemākās cenas principiem no 6 pieteikumiem atkal tika izvēlēts Lagzdiņa un Jēgera juridiskais birojs. Iepirkumu uzraudzības birojs izvērtējot zvērināt advokātu biroju varu uzsūdzību gan aizliedz slēgt līgumu ar uzvarētāju, jo prasības tehniskajā specifikācijā liecina par attiecībām starp darba devēju un ņēmēju. Saskaņā ar publisko iepirkumu likumu, šo likumu tātad nepiemēro pakalpojumiem saskaņā ar darbu līgumiem. Tātad, respektīvi, konkrētajā gadījumā faktiski nav ārpakalpojuma. Nē, tā nav taisnība, jo mēs nevaram vienmēr sniegt pakalpojumus par internetu, ja arī tādā veidā mēs uzskatām, ka darbiniekam ir jābūt šeit domē, ja šim ārpakalpojumu sniedzējam, jo bieži vien visādas darba sanāksmes, kurās momentā ir vajadzīgs juridisks skaidrojums kāds, ja. Juridiskā pakalpojuma saņemšana ārpakalpojuma veidā nav pretiesiska, un to varēšot darīt arī Jelgavas novads izsludinot jaunu konkursu ar prasībām, kas atbilst ārpakalpojumam. Jāpiebilst, jurists ārpakalpojuma veidā ir arī Mērsraga novadā, bet iegūmu priekšsēdētājs neredzot. Bet es nedomāju, ka tur tādā veidā var kaut ko iestaupīt, iegūt vai nooptimizēt. Es teiktu, ka štats ir vienmēr labāks, jo tas ir tavs darbinieks un Iepirkumu uzraudzības biroja lēmums saskaņā ar publisko iepirkumu likumu var pārsūdzēt administratīvajā tiesā mēneša laikā, ko Jelgavas novada doma arī darīšot. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.